ξύπνη. Το τσιχτούντονε. Visas pelės į mašiną. My God. So that. No go sadders. Elisa. Nu ko sadarys. Nu ko. Labai įdomis filikos. Kas pikrus. Kas pikrus jis. Kas pikrus. Ai, visos ir man kaina. Oh, man kan nej, nej, man kan. Man kan nej, magar. Oh. Så vil man kan ikke. Vut, så vil det. Så vil det, så vil det. Opa. Pagriežamies. Lenam pagriežamies. Dau. Novedīt. Ocāk, Elisa! Mašīna kādreiz tīra nomaskāta. Labi. Kā daudz jūtē tā vidēt? Kī. Arī mēs tā? Kī. Tā čamazē? Ejam puķis apskatīties, Elisa. Vadī? O, mankana. Šeini mankana. Apa. Ai, čia, paņem rokai. Ir šis, ho. Apa. Ai? Ho. Aha. Ai, puķītis, jau izauga puķītis. Pavasaris. Es to gribu mašīnu. Ai, mašīna. Nāks pie manis, Elisa? Gribu mašīnu. Ejam apstīties puķis vēl. Ejam puķis apstīties. Labā, tā vietu tikai. Malka. Puķēs. Kur te vēl aug puķēs? Kas šitās ir par puķēm? Kādas smukas puķes.
Opa. Da, așa.